Labvakar, esiet sveicināti, cienījamie sportcentra skatītāji. Pieslēdzamies no Inbox Ladus halles. Tiekās mainieki hokeja klubs Olimpa Venta 2002 pret hokeja klubu Liepājiņā. Jāsāk visu no savas laukuma puses. Iesāk uzbrukumu Lienieks ar piespēlu Apsītam. Apsītas iesadot ar pretnieku zonā, tālāk jau pārredris ar ripu uz otru malu. Lienieks gan tur kļūdās zilās līnijas un var pats sanākt interesants pretuzbrukums. Jerovīnskis, lieliski iespēja, Egle un mazākumā Liepājnieki atklāja šodien spēlē rezultātu. Un, lieliski. Tur atrod Werner Egle. Fjodors Jerovīnskis pretnieku zonā un Egle savu momentu realizē. Palūkosimies atkārtojumā, nepaspēja atstrādāt Lienieks atpakaļ. Aizsardzībā var arī, protams, viņu vainot šajā vārtu gūmā. Tikmēr Miķels Rēdliks arī kļūdās un arī var sanākt vēl viens interesants pretuzbrukums. Metiens pa vārtiem gan nobloķēts. Lieliski izvēlās pozīciju Georgijs Pujets un tālāk jau pretuzbrukums uz otriem vārtiem. Miķels Rēdliks piespēlē Pujetsam metiens pa vārtiem. Olimpa komandas spēlētājs Adelsons izlēm gan tālāk piespēlēt atpakaļ aizsargam un tur apzog pretinieku. Tas spēlētāji Jerovīnskis tālāk lieliski piespēlu un arī laba izdevība bija otro reizi jau šodien spēlē atzīmēties ar vārtu gūmu Eglēm. Jau trešā izdevība šeit gan glābi Aleksandrs Jevgrafovs. Lieliski ar atsteicību nolis. Viņš tur metienu paspēja arī norēģēt. Un pat jau varēs doties atpakaļ laukumā Sandis Mežeraupis, Klaus Plānits. Pavirzījās centru, tālāk piespēlē Jerovīnskis virzienā un šeit lieliski un Magnus Jākapsons dubulto savus komandas. Tā pārsvaru jau beidzies, bija skaidrs, ka es vairākums Liepājniekiem, bet tur atrada brīvu vienu pašu vārtu priekšā. Tagad Fjodors Jerovīnskis, ja nemaldos, savu partneri. Un Jākapsons ir precīzs augšējā kreisajā stūrē. Liepājnieki iespējams dosies ar veselu divu vārtu pārsvaru uz pirmo pārtraukumu. Vēl viens apdraudējums, gan tagad varēja sakot. Tikmēr vēl viens metiens Anosovs tur labi pastrādāja vārtu priekšā, aizsardz vārtsarga redzamību. Bet tika galā arī ar saviem pienākumiem Jevgrafovs. Un metiens tikmēr pa vārtiem un diezgan ātri samazina vārtu starpību tagad Olimpa komanda. Laikam tas, kas bija visvairāk viņiem arī vajadzīgs dodoties uz pārtraukumu. Un pirmo reizi šodien spēlē pārspēlēts arī ir Māris Jučers, tikmēr Juris Ziemiņš. Izskatās, ka dodas cilvēku tapsveikumus un jā, redzam. Tikmēr Miķels Rēdliks lieliski uzņem ātrumu, aizsako tālāk gan aiz vārtiem Rēdliks lieliski piespēle. Adelsons met pa vārtiem Māris Jučers vars. Tikmēr jau ar ripu negādā to jau uz aizvārtu, kur nāk palīgā partneri. Un savās tagad jau un beidzot arī sāk izspēlēt savu skaitlisko vairākumu. Tagad mainieki piespēle uz tālo malu. Ripa atlac vārtu priekšā, nenofiksē to Māris Jučers un tālāk apstādina tiesnes spēli Petrovics. Sāk viņš tagad arī uzbrukumu ar lielu stālo diagonālo piespēlu. Fomins ar ripu piespēlu tālāk līdz vārtu priekšā. Jā, Nosovs līdz metienam netiek. Tiek fiksēts tagad noteikuma pārkāpums. Lieliska iespēja un to gan Tomam Tiļļam realizēt neizdos. Tālāk nosvilpjās tiesnes un jā, izskatās, ka vārtu gums netiks ieskaitīts. Protams, tiesneši ieskatīties laikam video atkārtojumu vai arī palūkosimies tikmēr atkārtojumā. Bet ieskaita vārtu gūmu tagad tiesneši. Pestunovs, laba tālā diagonālā piespēle turpinājumā. Un šeit vēl viena iespēja un Šablovskis ir precīzs. 4-1 kļūst rezultāts un Liepājnieki beidzot šodien spēlē izmanto savu skaitlisko vairākumu. Nu, lūk tā. Daudz vairāk otrajā trešdaļā uzbruka tieši mainieku komanda. Un ar to varbūt arī nevajag mēs tādas vairākuma brigādes izveidot, par cik daudz tur var arī sakrāties nogrumas spēlētājiem, bet Klaus Plānits precīzi ir raida ripu apakšējā stūrī, nepaspēja pārvietoties Aleksandrs Jevgrafovs un otrais izmantotais vairākums otrajā trešdaļā Liepājniekiem. 3 minūtes vēl atlikušas līdz, laikam jau jāsaka, spēles beigām un 1 minūte vēl līdz skaitliskā vairākuma beigām. Meglēm Rīpa tiek atņemta stūrī. Olimpa komanda dodās jau tagad pretuzbrukumā. Mežeraupis iesildos zonā. Metiens pa vārtiem. Rīpa atlas vārtu priekšā. Pats arī Mežeraupis izdara atkārtotu metienu. Man pašiem vienīgi jāpārkārt noteikumu vai arī jāgūst divu vārtu. Tad varbūt arī šī privilēģija vairs var nebūt. Bet tikmēr Dmitrijs Seliutins
6-1 padara rezultātu, padara to graujošāku. Nu, Dmitrijs Selutins tomēr netiek pie gūtiem vārtiem šodien spēlē, netiek ieskaitīts šī te epizode. Trāpa tur ripa Anosovam pa seju, tālāk gan jau Širokovs dodas uz pretinieku vārtiem, arī tiek līdz turieniem. Un līdz ar to Liepājnieki izcīna svarīgu uzvaru pret saviem tiešajiem konkurentiem cīņā par trešo vietu turnīra tabulas kopvērtējumā.